Mans vārds ir Dagnis, un esmu IT speciālists. Mans hobijs ir mācīt citiem cilvēkiem, kā salabot viņu saplēstās lietas. Un zaļais dzīvesveids ir Latvijā tāda, man liekas, vēl joprojām tumša lieta, un es labprāt ar savu hobiju parādītu, kā mēs varam domāt plašāk, darīt vairāk, un izglābt pēc iespējas vairāk lietu, kas nonāk pārstrādē vai miskastē, jo zaļāk ir lietu lietot līdz galam, un ja to nevar, tad atdot citam un tikai pēc tam nodot pārstrādēji. Viņš dara tā. Man īpašā lieta ir parādīt citiem, ka viņu lietas ir salabojamas, un cerams iemācīt to. Šī ir tava īpašā kaste? Tā jā, ir vēl tādas Fricim un Krišjānim, maniem kolēģiem repērkafē. Un viņā ir dažādi instrumenti. Es, piemēram, jā, lūdzu skrūgriežņu, lai katram cilvēkam vajag skrūgriežņus. Teiks, lai es paņemu līdzi kaut ko, kas man ir saplīdzi. Nu, šī ir powerbank, un viņi nelādē tik labi, kā vajadzētu lādēt. Tā, vaļā viņi ir. Šeit ir 4 baterijas. Jā. Šeit ir lādēšanas bēles. Tas skrūvē vienkārši ārā, ja? Jā, un mēģina to skrūvīt izcelt ļoti tā. Re, man pat izdevās. Jā, šī ir būtībā visa tava powerbank. Varbūt viena tikai no viņām ir degradējusies, bet viņa līdz ar to paņem visu bateriju paku nobeidz. Mēs varētu mēģināt šo te bateriju paku aizstāt ar šo te bateriju paku. Šādas te baterijas ir arī tavā telefonā, un šī ir no jaunas portatīvās datora baterijas, kur vienkārši nomira. Un šūnas bija veselas, tāpēc es viņas saglabāju. Tā. Sāksim ar to, ka tev būs jāampotē šī baterija. Tagad tev ir jāpieliek šis te uzgals šeit klāt. Mēs varam iedot vēl mazliet metālu. Redz, kā tu dabūji nost. Un tagad otru. Mēs piedodam vēl mazliet karstu metālu un raujam ārā to. Un tagad mums vajadzētu uztaisīt kaut ko jaunu. Mums būtu jāizdomā, kā mēs viņus salīmējam kopā, lai tur būtu elektrisks kontakts. Kas ir repērkafē? Nu, tā ir kustība, globāla kustība, kura cīnas par to, lai cilvēki nezaudētu spēju tiesības savas lietas nopirktās labot pašiem, jo cilvēki nesaprot to, bet nu, mēs kā patērētāji kultūra reāli vairs nedrīkstam atvērt savas iekārtas un nomainīt lietas, detaļas. Tu saplēsi kaut ko telefonam, ekrānu, viss. Tev vienīgais, ko darīt, ir to, ko ražotājs tev saka, bet nevienmēr tā ir taisnība, jo ražotājiem absolūti izdevīgi nav salabot lietu, viņam ir izdevīgāk to pārdot jaunu. Un īstajās, kas atcietēja, ausveicu. Jei! Ir. Šis ir Enzo, un tā ir viņa maza mājas laboratorija, kur viņš bieži vien labo lietas, bet labošanas procesā visvairāk viņam patīk visu kaut ko jaunu izgudrot. Un te ir viņa burvju skapis. Tadā! Fixed. Šodien no rīta viņš salaboja krellas, izmantoja telefonu vadu. Šo vadu viņš ir atradis uz ielas, izmantojis dezinfekcijas līdzekli, lai viņu notīrītu, un tagad izmanto saviem darbiņiem un izgudrojumiem. Jā, dažreiz nāk pie viņa arī draugi. Un viņš restaurē un remontē lietas. Pirms pāris gadiem kāds spānis bija izdomājis kļūt slavens, un viņš paņēma savu veco leduskapi un ildināja aizā. Bet, diemžēl, viņam
tika piespriests sots par 45 tūkstošiem eiro, un viņam pašam ar saviem līdzekļiem un saviem spēkiem bija jāizvalk šis te leduskapis no šīs te aizes. Tāpēc mūsu eksperts saka, ka tu ar savām darbībām esi pelnījis 45 tūkstošu prēmiju, tāpēc, ka tas ir ļoti labi, ka tu gan pats labo lietas, gan cilvēkus izglīto šajā te, nu, jo, nu, šajā zonā, jo, godīgi sakot, nu, nebija jau nemaz tik sarežģīt. Vienkārši jāpiespiež un jāizdē. Plusiņš, mīnusiņš, nu jā, un skaidrs, ka šo te elektro preču daudzums ir pietiekami liels, un mēs viņus patērējam daudz, viņus ražo daudz, un tikai 40% no visa tā klāsa tiek lietots vēlreiz vai tiešām profesionāli pārstrādāts tālāk. Jā, es domāju, tas skaidrs 40% baigi liels. Es cilvēcei nedod tik optimistisks cipars, jo, man liekas, salabot mūsdienās ir ļoti, ļoti grūti kaut ko, jo tiešām skrūvis nav, ir līme, kaut kādi plasmasas korpusi. Visur izdomā, kur taupīt naudu, un tad tu galā Eiropā ņem un lieto šādas powerbankas, kurai, nu, šī pati lādēšanas schēma nav pati labākā, viņi nav efektīvi, viņi rada daudz siltumu, bet, nu, viņi, es domāju, vēl kalpos kādu laiku. Velospēc ir, kājas ir skrienu, nu, gandrīz vienmēr, bet ir arī mašīna, ceturtais golfs, un tā ir ekoloģiska mašīna, jo viņa ir no 2000. Gada, un es viņu gribu salabot tik ilgi, kamēr es viņu varēšu salabot, un es nezinu cilvēku, kurš var piedāvāt, pat argumentēt labāk, ka Tesla ir ekoloģiskāka nekā 2000. Gada golfiņš ar 4-5 litru patēriņas 100 km. Tavu powerbanku mēs salabojām no atkritumos atrastām lietām. Kokpilnas maisiņš ir absolūti neekoloģiskākā lieta, kas cilvēkam var būt, ja tu to nelieto 3 reizes nedēļā visus 45 gadus. Tad, diemžēl, tā ir tāda fikcija. Es esmu zaļš par šī. Es daru tā.